Лагерь проходит в течение 6 дней. Каждый игрок находится на льду 2 часа, 1 час утром, 1, час 15 утром и час 15 во второй половине дня. В принципе, для подготовительного лагеря это очень хорошее количество льда. Достаточно, не то что достаточно, это очень много льда. Помимо льда, также проводит ОФП, СФП, которые проходят у нас на улице. И перед каждым льдовой секцией игроки проходят подготовительную разминку, warm-up, на полу со своими тренерами. В общем количестве, если я не ошибаюсь, у нас дети занимаются практически 5,5 часов в лагере. Плюс проходит видеокласс, целый час, на котором мы показываем, рассказываем также теорию игры хоккей и что нужно для того, чтобы стать хорошим игроком. Power. Power, thank you. Power head. And then we want a full extension of the power arm. Even if you extend it and then bring it back a little bit for one split second, it's not going to have full range of motion. It's not fully extended. So you have to lock the elbow in place when you're shooting. And hold it there. In these non-pressure situations, hold it there. You understand? Full extension and hold it and then come down. If there's a quick rebound, then the extension will retract right away, go get the puck right away. But the lower the sticks to the ice, the more preparation time you have. Some players are shooting and stick comes up high, and then you can see, no matter how fast my hands are, it's a big distance to get the stick back down to the ice to react for the rebound. If you extend low, downward pressure, the stick stays low, it's close for the rebound. Lots of rebound shots, very good. This guy here, in the beginning of last week, had a problem keeping the foot down, and now it's natural. Good job. And then you shoot, and this guy comes over here. Bang, bang, bang. But you have to wait for the goalie to come, because maybe they battle, and then come over here. Goalie's still on the knees. Let him come over, then make the pass. Okay? Let's go. Puck hunger, rebound hunger, go get things. After you shoot, come to this line go here, this guy go here. You understand? Rotate. I'll show you. Thank you.
You know what I'm talking about. You decide what it's going to be. Comes down the middle. On the way you start, make long pass. Pass back. Pass back. Tā ir fantastiska iespēja. Man brīžam pašai tā kā sagribās atkal uzvilkt savu vārds ar formu un iet tajā visā, jo tie treneri, kas ir šeit, ārzem treneri, no viņiem var ļoti daudz ko iegūt un mācīties. Un arī šī nometnē ļoti daudz pievēršam uzmanību vārdsargiem. Katru rītu mums ir vārdsargu treniņš un arī komandas treniņos pievēršam vārdsargiem uzmanību. Tā kā man liekas, ka iespējas jaunajiem hokejistiem ir lielisks šī nometnē. Jo vārdsargam ir svarīgi, lai tu spēlējot varētu darīt tās visas kustības atspēriem, lai viņi sanāktu nedomājot, lai tas būtu tā kā jau pieredums. Un tad mēs cenšamies šeit pie tā arī strādāt, pie atspēriem, pie pozīcijas izvēles, pie pareizas ripas atsišanas un ķeršanas tehnikas, pie pašiem hokeja pamatiem, kas ir ļoti svarīgi vārdsargam. Nē, noteikti nevar būt vārdsargs. Nevar tā pateikt, tu būs vārdsargs vai tev rītā ieģērbs formā vārdsargam. Tas ir tiešām jāgrib, jo vārdsargam ļoti daudz arī individuāli, kā tu pats ar sevim strādā un attīsti, jo citreiz treniņos vārdsargs treneri pievērš ļoti lielu uzmanību tā kā spēlētājiem. Vārdsargs mazliet novērtā. Vārdsargam jābūt tiešām, kurš grib katru dienu sev pats uzlabot savu meistarību un kurš kā saka, bišķiņ uz to vārdsar pozīciju mazliet ir tā kā trak, nu tā kā raujās, lai būtu vārdsar.
Mēs vārdceri, ka mēs esam mazliet tā kā savādāki, jo mums tā vārdceru pozīcija, viņi tā kā daļēji varētu teikt, ir sports sportā. Ja? Mēs esam tā kā komandā, bet tajā pašā laikā mēs esam vārtos vieni paši, 60 minūtes mēs spēlējam. Un tā kā saka parasti, kad normāli cilvēki tā kā izvairās no ripām, ja kāds ja lido viņu virzienā, tad mums ir tā, ka mums tās ripas visas uz sevīm jāuzņem un jāķer.